šajā rītā, lai mūsu uzrunā vārdi no 128. psalma. Svētīgi visi, kas bijā kungu, kas staigā viņa ceļus. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Un mēs patiešām gribētu, lai šī būtu svētīga diena. Mums pašiem, mums tuviem un mīļiem cilvēkiem, visiem ļaudīm šajā pasaulē. Mēs gribētu, lai mēs būtu Tevis svētīti ļaudis. Arī šajā dienā. Bet ko šie vārdi nozīmē? Svēts, svētīts, svētīgs. Vai starp tiem ir kāda atšķirība? Un kāda ir to dziļākā jēga un nozīme? Mēs sakām, tu esi svēts. Tā ir mūsu pieredze, tā ir visu to cilvēku pieredze, kuri ir saskārušies dzīvē ar tavu tuvumu, ar tavu klātbūtni. Svētais nozīmē atšķirīgo. Pavisam, totāli, galīgi atšķirīgo. Tāda veida pieredzi, kādas līdz šim cilvēka dzīvē nav bijis. Tāds esi tu, tik atšķirīgs no visa, ko zinām, saprotam, apjaušam, pazīstam. Pavisam atšķirīgais. Svētais. Un tādēļ, ka atšķirīgais, tādēļ vienlaikus fascinējošs un reizē biedējošs. Tāda sajūta cilvēkam ir bijusi vienmēr sastopoties Dievs ar tavu klātbūtni, ar tavu žēlastību, tavu svētību, tajā skaitā tavu mīlestību. Tā ir tik liela, tik neparasta, tik atšķirīga no mūsu ikdienišķās cilvēciskās pieredzes. Līdz ar to svētīts vai svētīgs arī ir savā ziņā atšķirīgs, jo saistīts ar svētumu, atrodas svētuma ietekmē. Starp tiem ir kāda saite. Svētīgs cilvēks ir cilvēks, kurš pazīst tevi. Un līdz ar to viņš ir mazliet atšķirīgs, citādāks nekā citi cilvēki. Psalma autors saka, ka svētīgi ir visi tie, kas bijā tevi, kas staigā tavus ceļus. Jā, kas ne tikai runā par tevi, bet respektē tevi, kuriem ir bijība tavā priekšā. Un citādāk nemaz nevar būt, jo tie ir cilvēki, kuri ir tevi piedzīvojuši, sajutuši, apzinājušies tik tālu, cik mūsu cilvēciskā spēja to ļauj. Un cilvēki, kuriem ir Dievs tavas klātbūtnes pieredze, viņi pavisam dabiski apzinās, ka stāv kaut kāda liela noslēpuma, kādas lielas mistērijas priekšā. Un to atliek tikai bijāt un respektēt, jo mēs nojaušam un apzināmies tā milzīgo spēku, tā milzīgo ietekmi uz visu, kas eksistē. Tavu spēku, tavu ietekmi. Tādēļ jā, bijība, respekts, cieņa,
apzināšanās, ka tas ir nopietni, ka aiz tā visa stāv kāds neaptverams spēks un varenība. Un svētīgi ir tie, kas ne tikai runā par tevi, un ne tikai tie, kas respektē tevi, kam ir bijība, bet kas staigā, kungs, tavus ceļus, kas uzdrošinās dzīvot citādāk, kas uzdrošinās mainīt savas dzīves, kas uzdrošinās ļauties, lai tu viņus ved pa citiem ceļiem, ka tu ļauj piedzīvot citādāku izpratni, citādāku redzējumu uz pasauli. Jā, kungs, staigāt tavus ceļus, nevis par tiem spriedelēt, runāt, rakstīt, fantazēt vai filozofēt, bet staigāt tavus ceļus, uzdrošināties sekot tev, tavam aicinājumam. Mēs lūdzam, kungs, lai šī patiešām ir mums visiem svētīga diena, lai mēs lēnām un pamazām kļūstam par šādiem cilvēkiem, kas ir iepazinuši tevi kaut uz mirkli, kas ir nostājušies tavā priekšā un sajutuši tavu atšķirīgumu, tavu svētumu, un kas esam atsaukušies šai pieredzei, ļāvušies šai pieredzei, un esam gatavi iet aizvien tālāk šajā pieredzes ceļā, uzklausīt tavu gudrību, tavus padomus, ļauties tavai vadībai, būt svētīgiem un nest sev līdzi svētību arī pie citiem, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.